Čau, šodien mēs Salaspils stadionā uz Ogri United maču pret RFS. Būs ļoti cīvs mačs, mēs jau strādājam, visu liekam. Būs traki, būs labas emocijas. Jā, cerams, būs daudz momentu abām komandām un skatīsimies, kāds būs turpmākais scenārijs. Kāds būs rezultāts? Tas man ļoti interesants mačs, cīvs. Es ceru, ka, protams, Ogres panākumi. Es arī ceru uz Ogres uzvaras, neko neteikšu, lai nepiesauktu, tā kā skatīsimies, kas notiks. Paldies, skaties tālāk. Tieši tā. Un paldies Ogri United šiem izcelējiem krekļiem, jo šodien ārā ļoti silts laiks un ar džemperiem mēs gan neizdzīvotu, tāpēc šie krekļi ir perfekti šī dienai. Jā, tieši tā. Lielas paldies. Un tad sēdējam tālāk. Strādājam tālāk. Augstāk. Ja Knuts nemāk pateikt pareizi. Augstāk. Knuts. Ir, ne, normāli. Zem Latviju, tā kā viņa vai? Tā, kamēr Knuts strādā, es gaidu, kur jānoliek šitais baners. Un tur bija Pāvils Šreipiņš pienāca pie manis. Es esmu ļoti lielā šokā, ļoti priecīgs, ka viņš te ir. To nevar. Vārtus Ogri United labā guva 19. numurs. Vārti Kristers Čudars 1-0, 15. minūte, Ogre United! Jā, tiešām ļoti izdevās veiksmīgi gūt vārdus pēc stūra ar galvu Čudaram. Cerams, turpināt būs vēl aizraujošāks un, protams, par labu Ogrei. Prieki bija īsi. Ogre 17. minūtē ielaiž vārtus. 1-1. Diemžēl ielaidām ātri. Labi, pagaidām 1-1, bet nu vēl viss spēle priekšā. Cerams, Ogre uzlabos aizsardzību, un tad jau viss var būt. Vārtus Ogri United labā guva Kristers Čudars 19. numurs. 2-1 Ogre United, labā smuka vārti no pendeles Kristers Čudars. Jā, ļoti veiksmīgi viņam jau otrais vārds gūmas mačā. Trešais šo sezonu, vai neatceros, bet Ceturtais. vai vairāk kuņā, un tiešām jau 30. minūtē pat ātrāk izdevās izlīdzināt kā paņemt pārs ar Ogrei. Pret RFS Rekvišvili vairs nav treneris, un mēs trāpam pirmajā puslaikā. Kā ļoti labs sniegums, cerams, izdosies turpināt. Tādi turpināt no Kristera Putniņa un Juras Kabārda un Denis Ostrauska. Visi spēlētāji, cerams, tieši jā. Uzvar. 3-1 pret RFS! Vārtus Ogri United labā guva 18. numurs Ērius Evelons. Nu, ir pirmais puslaiks beidzies, drīzāk tas otrais puslaiks. Pilnīgi tukšas tribīnes ir praktiski. Un, nu jā, tu neatlāksies Ogre United labā, cerams, vai noturēsim, vai trāpīsim vēl golus. Jā, tiešām pat ļoti aizraujošs mačs pirmajā puslaikā, 3-2 Ogres labā. Nu, jāsaka godīgi, tāpat kā Bērnības pusfinālā arī puslaika 3-2. Tā kā cerams, ka turpināšu daudz goliem. Un cerams, ka Ogre būs Parīze. Protams, pozitīvs rezultāts Ogrei. Tad skatīsimies
redzēsim otrā puslaiku, ceram, ka būs aizraujoši. Skatīsimies, kas notiks tālāk. 57. minūte, 3-3, Žiga Lipašeks no Sturaida bumbu vārtos. Jā, diemžēl ielaidām trešo golu, bet 3-3 cerams, vai būs iespējas otrajā izdosies izvirzīties vadībā. Un vēl Čudars noiet nost, tā kā pussargi mums samazinās labumā, mums tas nav kvalitīvākais spēlēs komandā. Jā, bet mums gaida Koki, tomēr labs spēlētājs, bet Pret Lipašeku viņš neizniegs bumbu. jā, cerams izdosies turpinājums labāks. Tikko bija kaut kas nepieņemams. Mūsu spēlētāji ir pilnīgi nogājuši un neiedod neko. Juris Skabārds pasaka, dzeltenā, Jurim iedod dzelteno. Tiesnesi, pamosties, tiesnesi, ko tu dari? Tu šajā mačā ir labs tiesnesis, bet viņš neredz dzeltenās un līnija tiesnesis arī neredz neko, kas notiek. Viņš neiedod offsides, viņš neko nedod, jo viņš ir aklāks pa visu. Paldies, tiesneši! Atpakaļ uz nākotnes līgu, kā teica RFS fani. Īstenībā galvenais tiesnesis, tu esi labs, bet bišķiņi jāiedod ir daži dzeltenās un ne trenerim jāiedod RFS. Kura puiņā tad Pendeli? Sarkano neiedod, offside neiedod, Pendeli neiedod. Laipni lūgt cirkā. Cirka vārds ir FK Saspils stadions, RFS un tiesneši. Notiek kaut kas nesaprotams. Sarkano kartīti RFSam neiedod. Pendeli mums neiedod, bet iedod RFSam. Cirks ir maigi teikts. Jā, tiešām es arī neko nesaprotu, kas notiek, tā kā, cerams saņemsies tiesnesis. Cerams, ka Nikita atsargās, vai arī mēs trāpam, jo, cirks ir maigi teikts. Laipni lūgti cirkā. Laipni lūgti cirkā. Paldies liels faniem, fantastisks atbalsts. Es teiktu, labākais atbalsts komandai, kurā es esmu vispār spēlējis. Tāpēc liels paldies un gaidīsim nākamajās spēlēs un mēģināsim iepriecināt arī viņus beidzot. Vai tev apmierināja savu pašu sniegums? Pašu sniegums ilgi nebiju spēlējis, tāpēc bija dažādas kļūdiņas, nogurums lielāks kā parasti. Bet kopumā vērtēju ok spēli. Ir kur progresēt, protams. Vai tev apmierināja komandas sniegums? Komanda superīgi cīnījās, fantastiski atdeva bija, arī daudz spēlējām futbolu, paši ne tikai sitām vienkārši bumbu prom. Protams, dažos brīžos, kā jau lielie klubi, māk piespiest mūs pie vārtiem, bet, manuprāt, mēs fantastiski atdevāmies un fantastiski skrējām arī pretuzbrukumos, dažreiz pieturējām bumbu, kad to varējām. Tāpēc vērtēju komandas sniegumu ļoti augstā līmenī šodien. Bija trenera maiņa vai izdevās visas trenera domātās stratēģijas? Teiksim tā, nebija daudz laika, lai kaut ko pamainītu. Principā spēlējām lielākoties pēc tiem pašiem principiem, ko pie jau bijušā trenera, principā viens pirmspēles treniņš bija. Tāpēc lielākā daļa, ko tai vienā treniņā izdevās, to arī izdarījām. Beidzot, gūti vārdi pirmajā puslaikā. Vai mēs varam vēl pirmos puslaika vārdus sagaidīt? Es noteikti domāju, ka mēs vēl daudz pirmā puslaika vārdus sagaidīsim, kā arī otrā puslaika vārdus mēs vēl sagaidīsim un arī uzvarētas spēles būs. Paldies arī visiem. Paldies.